mas as taucas. Ca să nu se ia ția, să mă sfie. Unde să lauți, vispai, viană. Rīgas svinēja svētkus, pulcējot vairāk nekā 37 tūkstošus bērnu un jauniešu no Latvijas un ārvalstīm. Ir pienācis vasaras vidus, ir pavadītas neskaitāmas mēģinājumu stundas, balsas ievingrinātas un deju soļi atkārtoti. Bet tagad, kad esam visi šeit, Meža parka lielajā estrādē, lai tradicionāli noslēgtu svētkus, aicinām Latvijas valsts prezidentu Raimondu Vējoni. Prezidents būs rīt vakar. Nobeigs savu runu ar vārdiem Dievs svētī Latviju. Yeah, you see, we don't get the president. Because this is the general repetition, this is not the event. Oh.
Raimondam Raimondam Beigulam. Latvijas valsts himnu diriģēja 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku noslēguma koncerta koča virsdiriģents Jānis Ereņštreits. Latviešu dzīves ziņa atklājas mūsu tautas dziesmās. Kodolīgās četrindēs par to, kā svinam svētkus, kā pavadām aizgājējus, strādājam, protams, mīlā. Nevelti gan pieredzējušie, gan jaunie mūsu laiku komponisti, labprāt strādā ar tautas dziesmām, radot aizvien jaunas interpretācijas kaut kam tradicionālam un mums jau kauš bērnības saprotamam. Nākamā dziesma tam ir labs piemērs. Ēriks Ešenvalds, latviešu tautas dziesmas vārdi, Šķindzemīte, Rīpzemīte. Solisti, Estere Tauriņa un Ēriks Zeps, virsdiriģents Gints Ceplenieks.
A cappella, jeb dziedājums bez pavadījuma, ir senākā no mūzikas tradīcijām. Turklāt tā pieprasa lielu meistarību un atbildību gan no pašiem dziedātājiem, gan kordiriģentiem. Tādēļ katros dziesmu svētkos mēs veltām īpašu uzmanību a cappella dziedāšanas tradīcijām latviešu mūzikas kultūrā. Latviešu tautas dziesma, Jēkaba Mediņa apdarē, dziedmāsiņas skaistas dziesmas. Dzied apvienotie 5. 9. Klašu un vidusskolu meiteņu kori. Virsdiriģents Eduards Grāvītis. Latviešu tautas